par augstvērtīgāko Eiropas valstu čempionātu tiek uzskatīts Vācijas atklātais čempionāts vai ADAC, kur šogad piedalīties plāno pietiekami daudz Latvijas sportistu, lai mums būtu interesanti tam sekot līdzi. Viena no viņiem, Tomasu Šilēku, kuram šķiet šogad ADAC čempionātā ir vislielākās ambīcijas 85 kubikcentimetru klasē, aicinājām studijā, lai jautātu, kā viņam gāja pirmajā posmā un kā viņš ir gatavojies šī gada sezonai. Kā noritēja sagatavošanās šai sezonai? Jā, šogad bija diezgan ziema, bija daudz pateicīgāk, ļoti ilgi varēja nobraukt ar moci Latvijā, un tad atšķirībā no pagājušā gada daudz ilgāku laiku pavadīja ārzemēs, proti Spānijā un Itālijā. Spānijā es aizvadīju 2 nedēļas, un arī Itālijā es aizvadīju 1,5 nedēļu. Tu piedalījies pirmajā ADAC posmā, kā tev tur veicās? Gāja tā vietas ziņā labi, bet pats nedaudz esmu tā vīlē sevi, jo gribējās tomēr uzbraukt labāk un tomēr kāpt uz augstākā piedestāla. Kad notiks nākamais ADAC posms? Nākošais ADAC posms ir pēc mēneša. Vai es plānoju startēt arī Latvijas motokrosos? Doma ir piedalīties ķegumā, Baltijas izaicinājuma kausā un vēl dažās lietviešu gonkās. Gribētos uzbraukt stelpi, jo tur ir jau no turienes gandrīz arī nāku, un tur man ir ļoti daudz atbalstītāji un fani, tur klases biedri, pat skolotājs, tur atbraukstājuši, domāju, stelpē un visās tajos Latvijas čempionāta posmos, kad es būšu Latvijā, es braukšu noteikti. Kuras sacensības uzskata par galvenajām šogad? Šogad galvenās sacensības noteikti ir Vācijas čempionāts, kurš norisināsies 6 posmās, kā arī Eiropas čempionāts, kurš šogad ir sadalīts par reģioniem, un fināls norisināsies Anglijā. Kā šim gadam tika gatavots motocikls? Motoru mums palīdzēja sagatavot holandietis, kurš ir viens no labākajiem arī Holandē, un viņš taisa visiem spicākajiem braucējiem. Pagājuši, kad viņš mums sagatavoja par maksu. Savukārt šogad pēc pirmā Vācijas posma viņš pats pienāca pie mums klāt un teica, nu, kad dzinējām mazliet trūkst jaudas, un ka viņam ir jaunas idejas, un viņš bija ar mieru par velti visu to mums šogad palīdzēt. Viņš domā, ka ar Tomasu viņš varētu izcīnīt čempionu titulu Vācijas čempionātā un Eiropas čempionātā. Šogad un arī visus iepriekšējos gadus liels paldies jāsaka kompānijai AB Tons, kā arī Safai. Šogad ir uzradies arī jauns sponsors Ramirent. Paldies arī komandai Motosports RT un kā arī vēl visiem citiem mazajiem sponsoriem, kuri palīdz ar dažādiem sīkumiem un nekad neatsaka.